Reizēm patiešām ir sajūta, ka informācija gāžas mums pāri kā lavīna, bet kā tādos apstākļos izlausties tai cauri ar evaņģēlija vēsti, lai tā neaizlido garām, bet nonāk ne tikai prātā, bet arī lasītāju sirdīs. Šoreiz par bukletiem kā evaņģelizācijas instrumentu. Tiem ir savas priekšrocības. Pirmkārt, nelielais apjoms. Sākot no vienas mazas lapiņas līdz grāmatiņai 30 lapas pušu biezumā. Cilvēki ir slinki lasīt, bet ar vienu mazu lapiņu varētu tikt galā. Otrakārt, vizuāli pievilcīgs. Un Bērnu Kristīgās izglītības apvienībai šādu materiālu ir gana daudz. Un treškārt, koncentrēta, viegli uztverama vēsts, kas ietverta tekstā, krāsās un simbolos. Lai gan evaņģēlija vēsts ir nemainīga, viena un tā pati, taču to var paust ļoti daudzveidīgi, piesaistot saturu dažādiem notikumiem, tematiem un kristīgiem svētkiem. Kā tos izmantot? Mēs tos varam novietot vienkārši paņemšanai, viegli pieejamās vietās, piemēram, baznīcā. Tad tas nonāks visticamāk ģimenē, kur ģimene kopā ar bērnu varēs to pārunāt. Skolā, blakus latviskajām svinēšanas tradīcijām var novietot par visskaistākajiem svētkiem pasaulē, kā kristīgi to svinēt. Un tā nav nevienam uzbāzība un likumā nav aizliegts, tikai vajag drosmi piedāvāt. Arī kāpņu telpās. Šo es nenosauktu par pievilcīgu, otrādi tieši atbaidošu, bet tam ir savs efekts. Es reiz noliku kāpņu telpā, daudz dzīvokļu mājā, uz palodzes. Un tad skatījos, kad garām skrēja bērni saģērbušies maskās. Šis bukletiņš viņiem bija kā magnēts. Viņi ieraudzīja šo ķirbi un spoku un tūdaļ paķēra, lai iepazītos. Piebildīšu gan, ka visas šīs lietas jādara iepriekš lūdzot par šiem bukletiņiem, lai tie nonāk pareizo cilvēku, to lasītāju rokās, kuru sirdis Dievs būs sagatavojis, lai viņi uzzinātu šo informāciju. Mēs varam pievienot bukletus arī dāvanām uz svētkiem, vai vienkārši izdalīt savos pasākumos, pie izdevības izmantojot sarunu. Piemēram, dzīvoju Ogrē, un mums uz Ziemassvētkiem Ogres centrā vienmēr ir jau daudz gadu garumā Betlēmes ainiņa. Un tur mēs adventa svētdienās dodamies, lai parunātos ar ģimenēm, kas tur nāk ļoti kupli apmeklēt šo pasākumu, jo tur ir arī dzīves aitiņas. Un tad mēs pēc sarunas, vai jūs arī zināt, par ko ir šis stāsts, kas tas te ir par notikumu Betlēmītē. Un tad mēs varam arī šo diezgan apjomu mūsu pašu izveidoto bukletiņu arī uzdāvinām katram bērnam. Un vēl izmantot bukletiņus var ļoti labi arī regulārajās nodarbībās, kad mums ir laiks ar bērniem. Vai tā ir svētdienas skola, vai labās vēstas pulciņš, vai kristīgās mācības stundas, kā manā gadījumā. Es lietoju šo bukletiņu kā nodarbības plānu. Visefektīvāk ir, ja mēs kopā ar bērniem lasam, ka viņi paši lasa lapu pa lapai skaļi. Ir iespēja tad paskaidrot, uzdot jautājumus, un pat vairākās nodarbībās var lietot vienu bukletiņu, nedodot to bērnam līdzi uz mājām, paturot pie sevis, un tad, kad bukletiņš ir izpētīts, tad atdodu mājās un, piemēram, lieldienu brīvdienām. Tur ir uzdevumi. Šie apjomīgākie bukleti ir vērtīgi ar to, ka bērniem ir interesanti pildīt uzdevumus. Un pēc lieldienu brīvdienām nākamajā nodarbībā var savākt šos bukletiņus, lai viņi viņus vienkārši nenomētā, un apbalvot tos, kas ir viscītīgāk, vislabāk un precīzāk izpildījuši darbiņus. Tā kā esam Kristus augšām celšanās svētku priekšvakarā, tad gribas jums novēlēt svētīgus Kristus augšām celšanās svētkus. Viņš ir augšām cēlies, patiesi augšām cēlies. Un ja tas tā nebūtu,
tad ir pilnīgi veltīga mūsu ticība, mūsu kalpošana, bet tā kā viņš ir dzīvs, tad ir dzīvot vērts, ir kalpot vērts, jo mūsu nākotne ir drošās rokās.